Valdībai šodien plānotas pirmās sarunas ar pašvaldībām par izglītības un zinātnes ministrijas sagatavotajiem risinājumiem vispārējā izglītībā. Runa ir par principiem efektīvas skolu tīkla veidošanai, kā arī jauna pedagogu darba samaksas modeļa programmu skolā ieviešanu. Uz interviju šorīt mums pievienojas apvienotā saraksta Saeimas frakcijas priekšstādātājs Edgars Tavars un pārunāsim ne tikai izglītības un koalīcijas darba, bet arī citus valstī aktuālos jautājumus. Labrīt. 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 Sākumā gan par vakardienas svaigo ziņu Satversmes tiesas spriedumu, ka Satversmei atbilst valodas zināšanu prasība uzturēšanās atļauj iegūšanai Krievijas pilsoņiem. Tiesas priekšsēdētājs arī norādīja vakar, ka prasība zināt valsts valodu ir uzskatāma par tādu vienkāršas cieņas izrādīšanu ārvalstniekam pret Latvijas valsti, sabiedrību un kultūru. Vai šis atzinums jūsuprāt ļaus mazināt diskusijas un arī spriedzi par imigrācijas likumu, ārvalsts uzturēšanos un arī valodas mācīšanos? Ir noteikti sabiedrības daļa, kur netaisās apgūt mūsu valsts valodu, kuri šeit ir dzīvojuši un ļoti nicīgi par to izturējušies un faktiski nav atbalstījuši mūsu valsts tāds pamatvērtības un valoda. Noteikti tā ir viena no šīm. Tad šai sabiedrības daļai, es domāju, ir dziļi vienaldzīgs šis Satversmes tiesas spriedums, bet es domāju, tādai konstruktīvākai daļai tas varētu būt tāds pietiekoši liels atskaites punkts, un ka viska beidzam to diskutēt. Tas ir jāzina, tas ir jādara, valoda ir jāzina, ja tu gribi dzīvot Latvijā. Punkts. Droši vien, ka punkts arī šajā tēmā, tiešām tas ir spriedums, kas arī nav pārsūdzēšanai pakļauts nekādā veidā. Bet jā, Krievijā, protams, šis var raisīt papildu spekulatīvas propagandas vēstījumus, kā jau mēs zinām, diezgan daudz dažādu absurdu vēstījumu ir līdz šim bijis. Un šajā nedēļā kļuva zināms, ka Krievija meklēšanā izsludinājusi ārvalstu parlamentos un valdībās esošos politiķus arī no Latvijas. Tajā skaitā arī jūs esat minēts tur. Kā jūs kopumā skatāties uz šādu Krievijas rīcību, mēģinājumu droši vien iebiedēt citu valstu politiķus? Ja Krievija šo mēģināja iebiedēt citu valstu politiķus, tad es varu diezgan droši apliecināt, ir sanācis pilnīgi pretējs efekts. Man vairāki kolēģi izjūt zinām tādu nelielu kaunu devu, ka viņi nav šajā sarakstā. Un tas absolūti neietekmēs mūsu attieksmi attiecībā par to, par Krievijas agresīvo rīcību, par šo vaiprātu, ko viņi izpildu šobrīd Ukrainā. Un šos militāros draudus, ko viņi raida, izmantoja dažādus savus mediju kanālus, pārējai sabiedrības civilizācijas daļai, ka viņi var apdraudēt jebkuru pasaules citu valsti, tā skaitā iespējams arī Latviju. Ja, bet es interesanti sakāt, ka daži kolēģi droši vien tā kā izjūt nērtumu vai kaunu, ka viņi nav šajā sarakstā, droši vien, ka tur jau nebūtu grūti nokļūt. Labi, apzināti neviens tur neskrien iekļūt, nedz izkļūt. No, es domāju, tas, ko mēs visi apzināti daram, es domāju, ar vārdu visi domājot pietiekoši nacionālu konservatīvu bloku, nacionālu domājošu bloku, varbūt pat ne obligāti konservatīvu, tādu, kas stāv un krīt par Latviju. Un iepriekšējā saimā mēs balsojam, es tajā skaitā balsoju par visu uzvaras pieminekļu nojaukšanu, lai likums būtu spēkā, par valodas stiprināšanu tad, un par to atzīšanu Krieviju kā teroristisku valsti. Tad, es domāju, ka mums vēl neviens vien lēmumu projektu stāv priekšā arī šim saimas sasaukumam. Bet nu, bez viļņošanās varēsim iztikt bez tādas papildus čelšanās, kurš ir sarakstā, kurš nav, un tad viens nē, nu, es domāju, nē, nu, bet to tur nav nekāds īpašs viļņošanās, tas ir tāds no zināmu. Ironijas dēvu, kad kāds tur kaunās, kad viņš šajā sarakstā nav. Un es katrā ziņā neesmu saticis nevienu kolēģi, kurš par to ārkārtīgi pārdzīvot, ka būtu tie sarakstā. Taisni otrādāk saprot to, ka tie mūsu lēmumi ir aizskāruši Krievijas pusi. Viņi mēģina kādā veidā reflektēt uz to un ir skaidrs, ka tie lēmumi ir sāpīgi. Un mums ir jāatbild Krievijai katrā ziņā. Mēs nedrīkstam izlikties pa strausiem, iebāst galvas smiltīs un pateikt, ka visi kārtībā un aicināt uz kaut kādu Ukrainas sadalīšanu un Krievijam ļaut atgūties, lai iespējams viņi apdraudētu kā citu pasaules valsti. Ukrainai šajā karā jāuzver. Jā, tas ir visas, es domāju, civilizētās pasaules. Kopīgā interese, tā skaita arī Latvijas. Un arī par lēmumiem runājot un arī par Ukrainu, tātad tūdaļ arī apritēs divi gadi kopš Krievijas uzsāktā kara Ukrainā. Šajā laikā mēs arī secinām, cik mēs paši esam gatavi iesaistīties, palīdzēt, atbalstīt un cik arī mēs Latvijā esam gatavi sevi aizstāvēt. Par drošības stiprināšanu Latvijā runājot, kur ir tie aspekti no apvienotā saraksta skatījuma, kam pašlaik nepieciešams pievērst visvairāk uzmanības? Jā, nu, drošība šobrīd stāv pār visam. Pamatoti daudziem, likumsakrīgi daudziem cilvēkiem, Latvijas sabiedrības lielai daļai ir zināma tāda trauksmes sajūta.
ka mēs lasām regulāri ārvalstu ziņas par to, ka Krievija nevar izslēgt no Krievijas kādas jaunas konfrontācijas, tā skaitā ar kādu NATO valsti. Cilvēks satraucas jaunās, ģimenes satraucās, mātes satraucas, vecāks satraucas, ļoti daudziem ir satraukums. Un man kaut kur zināmā mērā nav izprotams šobrīd aizsardzības ministrijas, tā ministra un iekšlietu ministrijas un tā ministra, tāda publiskā retorika visi kārtībā nepa ko nestraucties. Un tāda pēdējā nopietnā ziņa, ko sabiedrībai darīt stundā X, bija pirms vairākiem gadiem, kad aicināja salikt šo 72 stundu somu. Un noteikti no šodienas punkta, tas, ko mēs drīzumā arī aicināsim gan aizsardzības ministriju un arī iekšlietu ministriju, nākt ar skaidrojumu cilvēkiem, ko tomēr darīt, ja iestājas šī stunda X, lai visi ir gatavi. Ko kādai, vēl vairāk kādai, vajadzētu, teiksim, kādai, zinu kādai jābūt, cilvēku? Kam zvanīt? Ko darīt, ja telefonu nestrādā, ja internetu nestrādā? Ir ļoti daudz dažādas lietas. Galu galā mums ir jautājums arī cilvēku pašvaldībās, nu, viņš, nezinu, adržos dzīvo, ja pēkšņi kaut kas notiek. 0,0000% varbūtība, bet tomēr, nu, vismaz jāzina, nu, tad pa kuru Gaujas krastu iet, pretstraumi, pastraumi, uz Vidzemes šosejas, uz Siguldas pusi, uz Kurzemes pusi, tādas elementāras lietas. Un šajā sakarā, protams, ir zinām, priekšdarbi tiek veikti attiecībā arī ar pielaidēm mūsu pašvaldību vadītājiem, lai būtu šie civilās aizsardzības plāni pēc iespējas ātrāk, lai būtu visu objektīvu informāciju, kur, ko, kā organizēt cilvēkus, lai būtu šī drošības sajūta. Jo neziņa rada milzīgu nedrošības sajūtu. Skaidrību mēs redzējām, ka Somija, Igaunija kāda ir izplatīta materiāla cilvēkiem. Viņi zina. Viņi zina, ja nu pēkšņi notiek kaut kas, kāda ir priekšdarba līdz tam katrā vienā mājsaimniecībā jāizdara. Šis cilvēks aizsardzības plāns ir kā te prezentēts, bet nu, tur liela daļa, protams, ir tas, kas vēl ir jāpjauš. Jā, nu, mēs redzam, ka situācija mainījusies, apstākļi mainījušies, šie iespējamie hibrīdu kara uzbrukumu scenāriji varbūt teorētiski citi, tāpēc cilvēkiem ir jāskaidro. Lai nerastos cilvēki, jo pretējā gadījumā cilvēki paši uzdod jautājumus, paši rada atbildes un rodas panika. Kā ar zāļu pieejamību krīzes stundā? Apvienotais saraksts arī visu laiku bijis tomēr iepriekš kādu brīdi arī valdībā, bet es saprotu, ka kopš Covida vispār tas nav īsti virzīts uz priekšu. Vismaz tādu zinu necen eksperti diskusijā par valsts zāļu rezervi fondu. Jā, mēs mūsu rīcība arī šādu informāciju un noteikti tas ir viens no valdības uzdevumiem. Un ne tikai pa zālēm. Mums šajos apstākļos mēs redzam, kāda šie hibrīda kara iespējami. Lai gan šobrīd nav nekādu tiešu draudu Latvijai, diezgan droši var pateikt, nav jāpaniko un mums visiem jāliek kaut kur jāmūk, absolūti noteikti nē. Bet ir jābūt gatavai valdībai visiem scenāriem, no medikamentu, ūdens apgāde, alternatīva, kur un kādas strateģiskos punktus mēs spēsim aizsargāt. Nu, bija ļoti uzskatāms piemērs ar šo apdomojumu Latvijas radio. Radio Krustpunkts, es arī klausos bieži šo raidījumu, šo pārraidu, un dzirdēju, nu, tur vairākās stundas skanēja, nu, zināms sonāta. Un nebija informācijas. Respektīvi, un arī šādas lietiņas, es domāju, ka mēs jau esam apzinājuši un novērsuši, lai nekas tāds neatkārtotos vairāk. Bet, nu, skaidrs, ka iepriekš mēs aicinājām 72 stundu somā likt radio ar baterijām, nu, tad nu, cilvēkiem radās aizdomas, kad varētu par to radio tur nekas neskanēt. Tā skaitā arī, nu, ja mēs runājam par medikamentiem, par ūdeni, par dzeramo ūdeni, kas ir vitāli svarīgi, vēl svarīgāk kā pārtika, lai tas būtu pieejams katrā apkaimē, katrā pagastā, katrā pilsētā. Mm-hmm. Vēl par koalīcijas darbu runājot, arī pildot svarīgos soļus valdības plānā, jūs esat visai kritiski par vairāk ministru darbu, nu pat tātad par aizsardzības ministriju, bet šķiet visasāk liekas, ka izsakaties par satiksmes nozars problēmām. Jā. Runājot, vai nepiekrītat Briškana teiktajiem, ka pašlaik tieši tiek publiski izgaismots un diskutēts līdz šim ilgstošas neatrisinātās lietas? Jā, tā skaitā par lietām, par kurām bija atbildīgs pats Briškans, tāds zināms fenomens ir noticis. Nu, mēs zinām, ka vairākus gadus līdz tika ievēlēts Briškans saimā, viņš pats bija Rail Baltica šīs kompānijas labi atalgots viens no vadītājiem, un šobrīd mēs paši saskaramies ar to bumerangu, ar šīm neizdarībām, ar šo, kad projekts skaņošana un daudz šīs projekta tiešās ieviešanas darbības ir problemātisks. Nenolieksim, kad Briškanam nāk arī mantojumā līdz jau atstātas problēmas. Un es teiktu tā, visas jautājumas, kas saistās ar dzelzceļa infrastruktūru, ar šo pasažieru vilcienu sāgu,
iepirkumu. Nu, es tur tiešā veidā nevainoju pašu Briškanu kungu. Tas, ko iespējams varēja darīt, varēja mobilizēties un organizēt šo procesu atšķirīgi un nevis tikai populistiski stāstīt un griezt lentītes jaunajos vagonos braukt, bet tiešām organizēt šīs apmācības šiem cilvēkiem. Nevis, kad mēs esam iepirkuši pa dārgu naudu šos vilcienus, tad mēs organizējam, kuri šajos vilcienos strādās. Un tas bija tikai jādara paralēli. Pie visas nevainoju Briškanu kungu, nebūtu nē, bet pie smagākām lietām un manā izpratnē Rail Baltica, tas ir milzīgs tsunami, kā es iepriekšos teicu, kas tojas. Un ja ir šīs izmaksas no sākotnējām aplēsēm no nepilniem 2 miljardiem, jo šobrīd sniedzas jau ietur, ir faktiski ir izskanējis informācija, ka tie varētu būt pat līdz 15 miljārdiem beigu galā. Tas ir kaut kas vaiprātīgi daudz. Tas ir valsts budžets, un ja mums jānovirza mūsu naudu, tur tā var būt liela problēma katram Latvijas iedzīvotājam. Par citu nozari, par zemniekiem, šobrīd gan tie protesti ir pierimuši, bet lauksaimniecībā tomēr ir gan tūlītēji, gan arī Eiropas līmeņa nodokļu dažādi risinājumi. Ir jums, es domāju, pārliecība partijā, ka ātri risinājumi šajās plašajās lietās vispār ir iespējami. Es esmu saistīts arī ar Eiropas saziņu. Pirmkārt, šie lauksaimnieku protesti ir likumsakarīgi. Es domāju, ka ne tikai lauksaimniekiem, bet īpaši lauksaimniekiem bija uzskatāmi piemēri, ka politiķi sola vienu un dara pilnīgi ko citu. Piemēram, pievienotās vērtības nodokļa samazinātās likmes saglabāšana Latvijai raksturīgiem augļiem un dārziņiem. Kas ir lauksaimnieku prasība izmēra? Numur viens. Un redzējām šo retoriku. Pirms nonāca varas krēslos, tā skaitā nozars atbildīgais ministrs un situācija un viņu reālo rīcību pēc, kas krasi atšķīrās. Likumsakarīga prasība. Tāpat valdības muļāšanās ar Krievijas graudu importa aizliegumu ilgstošā laika periodā. Nu, lauksaimniekiem ir kaut kādā brīdī šis mērs pilns. Birokrātijas apkarošana šobrīd ir tikai vārdos un darbos īsti neredz. Nu, uz sevi iedomājoties lauksaimniecības ministra postenī, piemēram, jūs kaut ko radikāli būtu varējis citādāk? Es noteikti pirmam kārtām to, ko mēs darījām ar iepriekš, kad apvienotais saraksts atbildēja par zemkopības ministriju. Mēs krasi iebildām par tie jaunā vienotība par PVN paaugstināšanu Latvijai raksturīgiem augstiem dārziņiem. Tas vienkārši nenotika, un šādas diskusijas bija izslēgtas saknē, kategoriski, kas attiekatos pa Krievijas graudu importu, ļoti līdzīga situācija. Protams, tas ir zināmas konsekvences ar Latvijas ostās, bet tur ir vienkārši koalīcija jāsēž pie galda un dūra galdā, cipari galdā, un ir šie zaudējumi jākompensē, tai skaitā, ja mums ir politiskā partija jaunā vienotība, kura sevi definē, ka viņi stipri ārlietās. Nu, tad lūdzu lido uz Eiropas komisiju un uz Briseli. Vienalga ar ko un vienalga par cik, bet lai būtu šīs kompensācijas šiem cilvēkiem. Jo šī nozare, faktiski, šis imports ir jāizliedz. Gaužām vienkārši. No šī asiņēnie graudi ir jāizbeidz. Un mūsu lauksaimnieki īpaši uz to aicina. Kāpēc mēs to esam izdarījušies apstākļus? Ceru, saim tam pieķersies. Jā, un visbeidzot arī par skolu reformu mums ir jārunā, jo šajā jautājumā arī apvienotais saraksts ir sagatavojis piedāvājumu skolu finansēšanas modeļu uzlabošanai. Es saprotu, ka tas arī piedāvā teju glābteju pusi no slēgšanai nolemtajām, tā teikt, skolām. Vai jums ir izdevies atrast kādu brīnumu recepti, kas līdz šim citiem nav izdevies? Vai kas ir tas, ko jūs piedāvājat? Pirmkārt, sabiedrības, īpaši reģionu cilvēku satraukums ir ļoti saprotams. Par šo skolu slēgšanu, jo katra skola ir kaut kas īpaši Latvijas reģionā un vidusskolas tai skaitā. Daudz saprot un redz šos piemērus, kur aizslēdz vidusskolu vai aizslēdz pēc tam pamatskolu, tur arī vairs pēc kāda laika vairs no cilvēku. Un otrs puses ir resursi. Un otrs puses ir resursi, kā jūs minējat, bet stāv pāri visam, mums apvienotā saraksta ieskata izglītības kvalitāte. Otrs ir pieejamība. Mēs nesakam to, ka pilnībā šīs reformas idejas kā tādas ir jāatsakās. Nē. Mēs nākam ar savu piedāvājumu, kā saglabāt 52 no 100 plānotajām, aizslēgt plānotajām vidusskolām Latvijas reģionos. 52 atstājot minimālu fiskālo ietekmi, saglabājot izglītības kvalitāti un pedagogu atalgojumu līmeni. Mēs esam nosūtījušos mūsu kolēģi Česlava Baķņas, apvienotā saraksta deputāta, izrādātos priekšlikumus ne tik izglītības komisijai, ar izglītības ministrei, premjerei, valsts prezidentam nosūtīju. Jau sākām konsultācijas ar citām saimas frakcijām. Pats personīgi vakardien kopā ar kolēģiem jau biju pie ZZS, jo viņiem tomēr, nu vismaz saukļos vēsturiski ir bijušas rūpes par reģioniem.
nu nākam talkā liekam tad visi. Caur viņiem jūs vairāk liekam visi varētu šo savu ideju ievirzīt. Caur ZZS. Caur jebkuru. Svarīgākais šobrīd ir saglābt vismaz pusi no plānot ciet slēgt plānotajām vidusskolām Latvijas reģionos tai skaitā. Tas ir ļoti svarīgi. Un šo jūs prezentējat pirms divām dienām ir kaut kāda atgriezniskā saite? To mēs prezentējām jau vakar mūsu kolēģiem un citām frakcijām un esam nosūtījuši pilnīgi visiem, kas varētu būt iesaistīti šai procesā, tā skaitā valsts prezidentam, ar kuru mēs tiekoties. Prezidenta kungs Rinkevičs arī akcentēja, ka viņš arī neatbalsta tādu excelisku vai matemātisku pieeju pilnīgi visam. Ir individuāli jāskatās uz katru skolu un uz katru gadījumu atsevišķi. Protams, turot pāri visam, viena lieta izglītības kvalitāte un tās pieejamība. Streika neizpildes dēļ vai valdībai būtu jāatkāpjas, jūs prāt? Es domāju, ka valdība nekur netaisās atkāpties, jo šai valdībai, kur tik izveidota viena mērķi, nonākt varā viņiem, kā jau iepriekš vairāk kārtīgi es teicu, un to mēs arī visi redzam. Katru dienu, ko viņi pavada šajos varas krāslos, ir milzīgi uzvar. Viņi ir gatavi atkāpties no saviem priekšvēlēšanas solījumiem, konservatīvu spēku kļūst pēkšņi par liberāliem spēkiem, liberāli tie, kas aicināja saglabāt nodokļu likmes, pēkšņi no tā visi atsakās. Es stipri šaubos, vai kāds tur grasās atkāpties. Normālā civilizētā valstī, jo pie daudz mazākām lietām mēs zinām, kad ir atkāpušies. Nebūtu? Mēs zinām, kad e-lietu ministrs savā laikā atkāpās dēļ viena zemeņu kūkas, tas šeit premjers lido pa miljoniem, un protams, ka būtu, tā ir skaidra atbilde, bet vai tas notiks? Es domāju, ka nē, tas nenotiks. Paldies. Paldies par sarunu ļoti daudziem jautājumiem. Piešķīlām arī jūsu puses viedokli, tā teikt, skats no apvienotā sarakstā. Paldies, ka radāt iespēju būt. Paldies. Paldies.